Zini, kā ģērbties ar krēslu, tie plasmas krēslu parasti. A tur ieiet, tur no lidmašīnām krēslu. Nu, jā. Tā, ka tā. Un iesādēmis, nu, jau kā 12 gadu sīkiem, tam otram sīkiem, viņš, no kuras valsts eit ir? un pirmie vārdi, ko Jānis Gailītis teica, viņš teica, aizmirstam to spēli, metiet viņu ārā vienkārši. Sezonas, iespējams, noslēdzošā VF podcasta epizode ir klāt. Ir čempion... Trauks ir pašā vidū. To VFs ir izcīnījis, un mums ir komandas kapteinis. Kā Ate, komandas... Nu, tev komandā neviens nesauc vārdā, vai ne? Nu, cik man sanāca sezonas laikā? Nē, neviens man vārdā nesauc. Tas ir tikai šajā kolektīvā, vai tā, vispār tādā Latvijas basketbola burbulī? Tu esi Kaģiks, nevis Jā, visi man sauc pa Kaģiku, neviens pa Arti. Pārti man sauc, man liekas, tikai mamma, ja es nemaldos. Tētis varbūt, tētis pat nesauc pārti, viņš pat dēlu sauc, vai es nezinu. Jā, pa dēlu. Bet tādā, nezinu, basketbola sabiedrībā visu reāli sauc pa Kaģiku. Jā, nu tos tā ievērok. Viena no leģendārajām arī, nu ir tādas, tā kā, nu iesaugs, nu tad ir tādas, kur visi zin, ja pasaka Kaģiks, kas ir Kaģiks, vai ja pasaka Adolfs, kas ir Adolfs. Latvijas basketbola. Vai kā to salikt viedā maisā? Nu, var, nu, kādas vēl tādas leģendāras? Latvijā, man liekas, basītība vairs nav. Nu, bagīs. Nu, bagīs, jā. Un... Ģenerāls. Nu, nē, tā neskaitās, pats, ka to viņš pats sev ir izdomā. Viņš pats sev to pilgā. Labi, es pirms sākam sarunu izdara. Ā, klau, mums ir pārsteigums. Pārsteigums yes. No Baltikovo. 60, ne, bet 30 gabalu. Augstvērtīgākās, pašas labākās vistoles. XL. XL. Yes. Un tu man jautāji, kā mēs pieteiksim šo dāvanu, tad es pajautāšu tev savukārt tādu atjautības uzdevumu. Kā, par ko kļūs šīs olas, kad Kaģiks viņus uztaisīs sev rītā brokastīs, piemēram? Es domāju, ka Kaģiks viņus aizdīs uz rūtu savu ieslēgs gaismas un tur izšķilsies viss lauksē. Es kļūs par čempionu brokastīm. Tā kā tā, labi kāds sajūts ir čempionu tituls izcīnīts divas dienas atpakaļ. Kāds ir šobrīd pagājis laiks, nomierinājies, nu, tāds vispār, jā, iesākumā. Nu, vēl jau pat nav 48 stundas, jā, pagājuši. Nomierinājies no kā? Nezinu, no sezonas. Vajadzēju nomierināt. Jā, sezona bija interesanta, nu, dēļ tās visas situācijas, kas tagad ir apkārt. Bet noteikti sezona ar plus zīmīti, daudz emociju. Bet notiek, ka vairāk ir pozitīvās emocijas. Ir, protams, rūgtums par Igauniju, jā, kur mums tā kā neizdevās uzvarēt. Tas ir tāds lielākais rūgtums. Ok, Čempionu līgā, tā teikt, mazo mērķi izpildījām, bet viennozīmīgi es uzskatu, šī gada VF komandai bija tiešām ļoti liels potenciāls. Varbūt pēc maniem ieskatiem es domāju, ka kaut kur mums pieredze pietrūk, jo salīdzinoši jaunas sastāvs bija, un arī, pieņemsim, tie paši ārzemju spēlētāji, nu arī viņiem pirmā, otrā sezona, tā kā, jā. Tā kā nezinu, Eiropā, un kaut kur es domāju, ka mums pietrūka nedaudz pieredzes. Bet tas nav arī attiecināms, ka tādu no malas atceroties, varbūt tās tieši tas, ka tāda viena spēle, nevis sērija, bet arī par to Igaunijas, to spēle, nu, finālu. Jo nu, tur arī nu, pirmo nu, sākā to spēli ļoti labi, bet tad vairāk kā tajā otrajā puslaikā Igauņi tā kā bišķi, nu nevis Igauņi, bet Kalevs baigi apslāpē. Zini, bija tā, ka tagad, ko es varu atcerēties no tās spēles, zin, kā mums mēģināja vispār izmest no galvas ārā, lai viņi nevalkās līdzi tur visu laiku. Bet jā, iesākām labi, bet tāpat tās, nu, bija kaut kāds iekšā, zini, tas uztraukums, tas pozitīvais uztraukums, ka davai, tagad vajag šodien jāpaņem tā spēle un iespējams kaut kurā brīdī pārdegām un es neatceros, cik mums tur bija nenormāli daudz kļūdus, kā jau visā sezonā mēs, man liekas, Čempionu līgā bijām pirmie tajā. Beigās pašās nē, vai nē, bet vienu brīdi jūs bijāt līderi. Jā, bet jā, tās kļūdus mums bija ļoti daudz, bet es pat nezinu, kā to izskaidrot, ka ar tām daudzām kļūdām tāpat tās mēs tās spēles mācējām uzvarēt un novest līdz galam, bet šī bija tā spēle, kur diemžēl tas neizdevās. Un,
laikam jau tās kļūdas arī patraucēja, kas, nu, ir tāds rūgtums, godīgi teikšu, joprojām. Tā varētu būt tomēr, nu, tāds arī, nu, jā, nu, gribējās jau labas, vai ne, tā visu sezonu vēl tos Igauņus nesanāca redzēt, bet kāds tev starp citu ir, mums bija iepriekšējā podcastā viesas komandas viesas tavējais Kailas Almans, viņš mēs esam teica, ka viņam tāds formāts, kā ir, kad ir viena spēle, do or die, viņam patiek labāk nekā fināla sērija, kā, nu, piemēram, kā sērijas, kā tev ir tev labāk patiek, kad noskaidrojam vienā spēlē, vai, kad, nezinu, varbūt tomēr tā sērija ir objektīvāks, jo vienreiz jau, nu, tā kā, kā tu skaties, kas tev? Man vairāk patīk tas, kad tā kā finālos ir, kad ir līdz, nezinu, uzvarām, trīs uzvarām, nevis viena spēle, jo vienā spēlē jebkur komanda var izšaut, varbūt, nezinu, super dienu, un tad... Nu, kā bija, piemēram, Ogrē pret jums pusfinālā? Nu, man liekas, Ogrē aizdīja savu sezonas labāko spēli. Nē, viņa arī sezonā, viņa jau labi spēlē, tur reiķini ir pieredzējuši spēlētāji, labs sastāvs, laba komanda, un nav tā, ka viņa tur, es nezinu, viena spēle var izšaut. Es domāju, vairāk, pieņemsim, es negribu noniecināt komandu, bet LU komanda, viņa arī beigās sāk labi spēlēt, un es domāju, ka LU komanda arī varētu uzvarēt vienu spēli, nu. Piemēram, Ogri kaut vai to pārāk. Jā. Tā kā, nu jā, tas tāds, tas viens spēļu formāts, nu, man labāk patīk, jā, līdz vairāk uzvarām, tad tu tiešām var redzēt, kur komanda ir labāka un to spēku samēru. Un, nu, tā kā, jā, tas ir tāds. Bet, teiksim, Igaunijas čempionāts un tas Final Six bija sajūta, ka tas vispār ir čempionāta noslēgums. Nu, jūs jau it kā visu laiku bijāt vienā līgā, bet satikuši jau viņas nekad nebijāt. Nu, ja kāda bija tā sajūta, ka tas ir vienīgais, kā, ka jūs satiekat, gan vispār redzat, kā izskatās. Un tev uzreiz ir jau pusfināls un fināls nākamā spēle. Nu, jā, tās sajūtas bija tādas dīvainas, tāpēc, ka tu neesi reāli pret ņiem spēlēs, bet tagad tev jāspēlē pēkšņi uzreiz pusfinālā. Nu, tas ir tā neierast, kā ir bijis cits gads, ka tu tiešām brauc uz to Igauniju spēlē, tad tu zini tās komandas, ko sagaidīt no viņiem, ko nesagaidīt, un tas, ka tu nezin. Jo, pieņemsim, šo sezonu, nu, tu nepievērsi tik lielu uzmanību tām komandām, tu nesties, kā tur Igaunijā spēlē, vai ne, viņi, ko viņi tur dar, ko nedara. Vienīgais, okei, okay, mēs pasakojam varbūt līdz tajām VTB līgā, ko Kalevs dara, bet, nu, tām citām komandām jau neseko līdz, un līdz ar to, nu, ir tāds, nu, mazliet pārsteigums, kad tur cits komandas varbūt pārsteigts, o, viņi tik labi spēlē, vai tur, nezinu, kāds spēlētājs, kurš var izšaut. Tā kā, pieņemsim, tajā pašā finālā pret Kalevu, ka mēs spēlējām, mums uzstādījums bija tāds, kad tas Kemps, nu, viņš nav metējis reāli, kad ļaujam davai, lai viņš met. Un? Viņš vienkārši paņēma un arī tā darīja, ja met un met iekšā. jā. Un tad bija tā, kad, jā, nu, tad vajadzēja spēles laikā kaut ko mainīt. Bet, zin kā, ja spēlētājs sajūt, ka viņam aiziet, tā pārliecība aug, nu, tad viņš arī tur varēja, man liekas, atmugurīs, ka mēs tu viņam izskrist iekšā. Un viņam, man liekas, plus viens bija tajā spēlē, tā, nu, jā. Kāju viņš varēja paspēlēt un būt iekšā. Bet pēc tādām spēlēm, kur, ok, tu skaidrs es nospēlēju tagad, vairāk arī nebūs viņa jāstiek šajā sezonā pilnīgi noteikti. Kā ir komanda analizē tādu zaudējumu? Mēs pirms tam runājām, teica, ka jācenšās bija pēc iespējas ātrāk aizmirst tā spēle, bet to pašu to zaudējumu jūs ko pārunājat vēl, ja, ok, vispār šo spēli vispār aizmirstam, gatavojamies nākamai, nekad vispār neskatāmies viņu vairāk. Mums bija tā, kad pēc tā fināla, kas mums bija čempioni, vai nebija vairs čempioni? Nē, bija vairāk. Jums bija ilgā, man liekas, vai garā pauze līdz Latvijas play-offiem. A, nē, pēdējās divas spēles. Mums bija pēdējās divas čempioni līgas spēles, un bija tā, ka, jā, mums bija pēc tā Final Six, mums bija viena diena brīva, mēs atnācām uz treniņu, un pirmie vārdi, ko Jānis Gerlīts teica, viņš teica, aizmirstam to spēli, metiet viņu ārā vienkārši. Nav mums par to jādomā, mums ir visi jāturpina, jāgatavojas uz nākamām spēlēm, un mums nekādas analīzes nekas par to spēli vairs nebija. Viņš vienkārši teica, nevē, Džek, aizmirstiet, jo nu, bija tāpatās, ka kaut kā visu to nedēļu, nu, varēja redzēt, kad visi par to runā vēl, nu, kad ir tiešām sāpīgi tas. Bet, nu, jā, no trenera puses bija uzstādījums, kad jāsaka visiem Džekiem, kad visi aizmirstam un maucam tālāk. Daudz šogad tiek runāts un arī jau tādā varas, Latvijas basketbola varas gaiņos, par Baltijas basketbola līgu. Šis par varas gaiņiem stāk? Man grib, nē, nu, tā runā, es vienkārši gribēju pateikt šādu spārdu frāzi. Kā tu
ir tagad ir Latvijas basketbola līga, kas ir kopā ar Latvijas Igaunijas līgu. Tu arī pietiekam, neskaidot vienu sezonu, daudz spēlēs Latvijas basketbola līgā. Ko tu atceries, kurš tavuprāt ir bijis kaut kāds foršākais laiks, ideālākais arī modelis, kā darbojās Latvijas čempionāts? Nu, jo šogad nu, sešas komandas vietā, jā, skaidrs, ka vajag tos Igauņus. Kā tu atceries, jā, kas bija tādi, tev tāds spilgtākajās LBL, uz ko vajadzētu varbūt tās atkal iet, nezinu, vietējiem čempionātam? Spilgtākās komandas vai nu, tāds labākais formāts? Turnīrs, nu kad kādreiz bija piemēram Baltijas līga vai kādreiz jā. Bija kad tur vietējā turnīrā ar 10 komandas, kādu tu gribētu, piemēram, redzēt Latvijas basketbola līgu? Šis ceļš ar Igauņiem vai savējās komandas? Protams, būtu patīkami, ja būtu Latvijā vairāk komandas. Tas būtu, es domāju, ne tikai mums, bet arī Latvijas, nu, visiem faniem skatītājiem būtu interesantāk vērot, sekot līdz, nu, nezinu, savas pilsētas komandā vai tā, bet protams, ja nav tā iespēja, kas arī nav pagaidām, ir labāk, ka mēs spēlējam ar Igauņiem kopā, jo Lietuva mūs nelaidīs iekšā un es domāju, ka mēs paši tur... Nu, Lietuva jūs ielaist, bet bez tur saviem lieliem. Nu, jā. Tur nav jēga, bet jā, mēs skatāmies uz to Igauniju, tad, protams, tas ir tieši forši spēlēt pret citas valsts komandām. Tas arī, nu, es domāju, jaunajiem spēlētājiem tas jau liekas, o, tu aizbrauc Igauniju, tu esi ārzemēs, jau tās sajūtas, tā pieredze ir pavisam savādāk nekā, ja tu spēlē tikai Latvijā. Līdz ar to, jā, tas, nu... Igaunijas Latvijas formāts, nu pagaidām es domāju, tas labāk. Tad liekas, tas vajadzētu būt tā kā saglabā, vai. Jā. Bet un kā tur piemēram, tu esi spēlējis tādā basketbola, nu arī neliela valstī Rumānijā. Kā Rumānijā, piemēram, izskatās, cik tur ir komandas, kā viņi spēlē, cik vispār, jā, plaša tā līga. Tur ir. Nu pagājušajā gadā bija tā, kad es to formātu, ja godīgi es viņu nesapratu, viņi pašiem es Rumāņiem prasīju, kas tur notiek, viņi saka, viņi īsti nesaprot. Tas paši. Nu jā, jo tur bija tā, kad bija divas grupas bija, pirmā A grupa un B grupa, bet tas sadalums bija tāds laikam, es saprotu, tipa pēc spēka ranga. Pirmajā tajā grupā bija, tur, cik mēs bijām, 8 labākās komandas, un otrajā bija 8 nosacīt vājākās komandas. Un tad tur mēs tur savā grupā spēlējām un izspēlējām savu kārtību, viņi tur savu, un tad tur sākās play-off, kur savienojās kaut kas līdzīgs, kā nākamgad varētu būt arī pie mums. Jā, tā runā, lai nākam. Tur bija nenormāli mistiski, un šogad es skatos, viņi visi vienā grozā jau salikt. Bet astais, nezinu, tu gribi teikt, ka Rumānijā ir, nu, tev visi bija profesionāli klubi, Rumānijā ir 16, varētu būt, nu, 10, 16, kaut cik tie profesionāli tiešām klubi tur ir. Tur, kur viss reāli tām komandām, kurām mēs spēlējām, tur bija, nu, tīri okay, tāpēc, kad reāli katrā komandā bija nu, vismaz 5-6 leģionāri. Un tie arī pa lielam, tie vēl pa lielam spēlē. Bet tas nosacījums tāds, kad viņiem bija noteikums, kad pirmā puslaikā obligāti laukumā jābūt ir vienam rumānim, kurš ir zem U23. Pirmajā puslaikā. Otrajā puslaikā varbūt ir jābūt arī rumānim laukumā, bet tur varbūt naturalizētais rumāns. Okay. Kas nozīmē, pieņemsim, bija tā komanda Oradē, kurā bija 7 vai 8 leģionāri. Un bija viens amerikāns, kurš bija naturalizēts. Un līdz ar to nonāk tā, ka otrā puslaikā viņi varēja spēlēt jau ar 4-5 leģionāriem. Un vēl pagājušā sezonā, kad es spēlēju, viņi pēc jaunā gada Christopher Richards dabūja arī rumāņu pasi. A, nu, kurš ir bijis arī... Kurš ir bijis VF Rīga komandā, jā, un Liepā jau tagad Pūlijā. Un jā, un tā bija tā, kad otrā puslaikā it kā ir Rumānas laukā, bet nu, tā, viņš ir citādas krāsā un spēlē. Bet kas tām valstīm ir? Tu tur biji, jo nu, ja tā pastāsta tajā nu, Rumāņa, Balkāna un tas viss tā daļa, tur tā naturalizācija ir ļoti populāra. Nu, man liekas, nu, jo visās tu izlasēsi, tāpēc taču Ijais Rolands ir bijis Bulgārijas izlasē. Bulgārijai tagad ir D-Bosts, Rumānijas izlasē, Bosnijai ir... Tā, kāpēc viņiem tā ir? Es nezinu, viņiem kaut kā uztraucās, ka nepietiks ar saviem resursiem? Vai... Es nezinu, varbūt viņiem nu, nav tik talantīgi tie spēlētāji. Viņi mēģina tās pozīcijas aizvietot ar kaut kādiem nu, spēlētājiem. Un zinot, nu, ja spēlētājiem ir kaut kādi mērķi, pieņemsim tie pašiem, es esmu runājis arī ar amerikāņiem. Viņi saka, nu, kāda mums ir iespēja, ka mēs tiksim Amerikas izlasē, vai ne? Nē, amerikāņi spēlētāji viedokļi savu. Jā, spēlētāji viedokļi, es domāju. Un tad,
no valsts viedokļa, ko viņi domā, nu, protams, ka viņi grib uzvarēt kaut ko, un tad viņi līdz ar to mēģina meklēt tos papildinājumus, naturalizējot spēlētājus. Nu, bet mums jau arī ir gan kaut kāds saraksts vismaz ir. Tajā. Ne, ir, bet neskaidot, nu, Trojs Oslers ir vienīgais, kurš bija tā kā, nu, absolūti nesaistīti ar Latviju, jo gan tomēr Bruns Pētersons, Bruno Valds Pētersons. Turms. Kā tu vispār skatītos tagad, ja tu spēlētu izlasē un kad, nu, kad būtu nākamie kaut savraukumi pateikt, nu, tagad Čāls, kas nekad nav spēlējis arī nevienā Latvijas klubā, nav neviena diena dzīvojis Latvijā, ir pēkšs Latvijas izlasē, nezinu, vienalga, amerikāns, kanādietis vai kas ir austrāls parakstīts, un, nu, ir pieņemt Latvijas pilsonību. Tu tā kā gribētu, lai tu esi tomēr tāds, ka labāk, lai izlase paliek izlase un lai klubi ir, kur ir? Es laikam gribētu, lai paliek tikai latviešu spēlētāji. Tādā ziņā, ka, nu, jo, ja mēs esam maz tauti, bet, nu, mēs, ja mēs darām, tad mēs darām visu par savu cilvēku, savu, es nezinu, tu vienkārši jābūt patriotam un savas valsts patriots un tikai... Es nezinu, kā pateikt, es gribētu reāli tikai, jā, lai latvieši spēlē. Mans, protams, šajā sakarā ir tāda provokatīva remarka, nu, kur tas man pārliecība ir, ka tad izlasēja arī trenerim vienmēr ir jābūt tās valsts pilsonim, bet es nevaru neprasīšu šo komentēt tagad. Jā, tie ir. Viņš nāk, Luka Banki šobrīd katās ar Latvijas klubu. Bet jebkurā gadījumā, nu, man tas liekas, tas varētu būt tāds interesants arī noteikums. Nu, tad, lai trenē arī tie, kas ir no tās valsts. Nu, nu ar, vod, ar ko atšķirās treneris no spēlētāja? Nu, es nezinu, man liekas, ka treneris var. Es nezinu. Gačķirās. Es nezinu, bet es kaut kā pieļemu, kad ir ārzemju treneris. Man tas liekas. Nē, nu, mums tas ir tā ļoti, ļoti jau bijis, nu, tā pašsaprotam visu laiku, bet es saku ejam uz to. Bet par treneriem, kas tev pagājuši, kad bija treneris Rumānijā labāk pasāst? Duškovu Jošavičs. Jā, nu, tas ir tāds leģenda, nu, tāds zināms, vai ne? Un viņam ir tāda slava, nu, skarba treneris slava. Kā bija tur trenēties pagājušajā? Bija skarbi, tiešām. Tas, jo pirms es parakstīju, man pateicu par treneru, nu, es nojautu, ka pirmkārt jau serbu treneris tur ir skaidrs, un ka tur būs vecā skola, ka būs grūti. Es zināju, ka būs grūti. Un tad, kad es aizbraucu augustā, kad sākās tie treniņi, pirmās divas nedēļas viņš nebija, jo viņam veselības problēmas, viņš vēl dzīvoja Belgradā, tad viņš tur visu tās savas ārstu komisijas gāja, un tā kā viņš ieradās, tad es arī sapratu, ka pašiem tiem vietējiem rumāņu trenerēm arī bišķi, tad bija tāds, nu, ne bail, bet bija tāds, nu, ka viņi zināja, kas viņš ir, uz ko viņš iet, un kad tur būs tāda disciplīna, un kad būs reāli grūts darbs jāiegulda, un reāli tā arī bija, kad pa 3-3,5 stundām maucām reāli tā līdz ģībonim treniņos. Vasarā tur, ja tīpaši Rumānijā ārā, tur bija jau augustā, tur visu laiku bija pie 30 grādiem ārā, mēs tur gājām stadionos no rītiem vakarā, skrējām, lēcām, darījāmies tā, ka, nu, tiešām, ka tev kājas visu laiku sāp, ka tu, nu, reāli caur sāpēm tev jāmauc ir. Un es domāju, nu, okei, augusts, pirmsezona, labi, sagatavosimies. Un tagad pienāk tas septembris, kaut kādas spēles sākās, nu, tā kā, nu, viņš arī tāds saka, nu, bišķiņ nometīsim slodzes. Mums to visi jau tur jau bez mazā, yes, forši būs vieglāk. Un tad sākās, ķipa, nomet slodzes un tas pirmais treniņš aiziet, un pēc treniņa visi tā džeks sēž, galvas nokāruši. Un saka, nu, kur tad tās slodzes mazāks ir? kaut kā nejūt vienkārši. Visi tur vienkārši, nu, tādā, es saku, visu laiku ir bēsis. Visu sezonu saglabājās. Visu sezonu bija tā, ka, nu, mēs maucām pa 3 stundām, nu, tas minimums 3 stundas ir, bet, nu, tā, ka no treniņa sākuma tu tur iesildies, okei, okay, tas iesildīšanās bija tādā vieglāka, bet, nu, kad sākās tas pamāt darbs, nu, tur bija tā, ka, ja tu pa lēnas krieni, svilpe, viss ejam no jaunā, un, ja tu tur, es nezinu, kaut kādu uzdevumu pildi, tur, nepieskaries, viņš pasaka, tev jāpieskarās ir stūrī tur pie līnijas. Ja tu nepieskaries pie līnijas, visi ejam atpakaļ no sākuma maucam. Visi, jā? Nu, visi, jā. Un tā reāli visu sezonu.
Un kā vēl pēc, bet viņam arī, tu teici, arī disciplīna, tā ir kaut kā izpaudās, nezinu, ka jūs esat izbraukumos, tad tur, nezinu, varbūt, mēs jūs jau laikam nepalikāt viesnīcās, man arī nav tik liela Rumānija. Vai... Ir, mēs dienu iepriekš braucām visur, jā, bet izbraukuma mums bija reāli atpūta tādā ziņā, ka viņš nebrauc līdz, jo dēļ savas veselības. Ā, nopietni? Jā, tad kā bija izbraukums, tā visam bija, yes. labais. treners nebūs. Un viņš modēl kaut kādam asistentam? Jā, tad bija asistents, tas otrais treners, kas ir Rumāns. Un tad viņš pats arī saprata, ka tās slodzes ir jānoņem nost, un mums tur reāli bija. Nu, tad bija nu, normāla treniņa, nebija tur kaut nekas traks. Kur bija labāk rezultāti? Izbraukumā vai mājās? Ja godīgi, par pārsteigumu, kas bija man, kad pirmkārt ar tām lielām slodzēm baigās traumas nebija, nevienam, tad tu neskaito kaut kādas, nezinu, potītes izlidoja, bet nu, arī tas varēja būt tā, kad, nezinu, spēles laikā tu kādam metot uzlec uz kājas. Jā, nu tāda, nu, tipa ne stresa trauma. Jā, bet, un tādas baigās traumas arī nebija, un rezultāti arī bija, nu, reāli labi bija. Tiešām, sezonu mēs iesākām ļoti labi, līdz jaunam gadam mums bija, Rumānijas līgā mums bija, ja nemaldos, viens zaudējums tikai, Un FIBA mēs tur arī, nu labi, tā pirmā kārta tur bija īstenībā ļoti, ļoti viegli, nu, tur bija reāli pastāji. Mums bija FIBA vēl kvalifikācija jāspēlē, kur mums bija jāspēlē pret, nu, izkrit no galas, kur mēs tikko bijām, ir izlasts valsts. Bulgārija? Nē, Bosnija un Hercegovina. Bosnija un Hercegovina, jā. Man liekas, nē, vai... Nē, Bosnija jums bija šogad pretīgi. Bosnija, okay. Nē, es domāju valsts, bet tās valsts, kā bija? Man liekas, ka Bosnija un Hercegovina tur bija komanda viena FIBA, kur mums bija kvalifikācija jāspēlē, un tur baigi mūs gatavoja, jā, tur laba komanda, un aizbraucām tur, un, zin kā, tur iem, tur zāli, jā, un viss forši, tur baigais haips sacelts, tur, ka tur labākā komanda viņiem ir novākta, un tur visi tur gatavi tagad sisties. Tagad tās pirms spēles iegājām zālē, tur viss zāli jau pilna cilvēkiem, un kā jau ir, tur viss pīpēja iekšā, elpot nav ko, ieeji, un tur tāds haips, un zini, tāds bišķi iekšā uztraukums, nu, mums tur būs, baigais mačs būs, zini, to spēle sākam tur kaut kāds pirmā minūte, tur punktā iet, un ceturtā, piektā minūte sākam, un zivot, kad viss jau spēle aiziet mums, un beigās spēle kaut kāda plus 30, 40 uzvara, un tur, Un saprotam, ka, nu jā, laikam nebūs viņi tik labi, kā mēs domājām. Un jā, tad mēs to kvalifikāciju pārvarējām, un tad tikām tai pirmā kārtā FIBA, un tur arī baigi grūti negāja, arī bija. Tur tā FIBA kausā, man liekas, ir tas, ka nu uz beigām, ja tur tiec tālāk, tad paliek. Jā, pēc tam jau bija normāls komandas nāc, mums jau pēc tam bija tie paši čmoki Minski mums bija, un Vācijas komandas bija, nu, bija labas komandas tiešām. Tur jau bija jāiespringst tiešām. Jo to varēja redzēt arī šogad. Pirmajās kārtās bija uzvars. Bija kaut kāda pa 60 arī uzvars. Jā. Tu tomēr ir VTB klubs pret Dānijas 4. Spēcīgāko klubu. Nu, tā ko dačerība ir. Jā, bet tas jā, ko es gribēju pateikt par treneru, kad jā, tās nenormālās slodzes, bet kaut kā uz spēlēm, zini, tu savācies kaut kāds adrenalīns, un tu aizmirsti, ka tu esi vispār noguris, jā. Vai sāp tev kaut kas, un tu vienkārši ej un mauc. Nu, bet tu jūti, ka bija vērts to iziet caur tai skolai un tiem grūtajiem treniņiem, ka tas nu, kaut kādu bāzīti ir atstājis vai kaut ko, vai arī tu pats, teiksim, tad sezonas laikā jūties pēc tās pirmssezonas, ka nu, kaut kā savādāks ir sajūts. Ieliekot tādu. Sezonas laikā es jūtos, ka man tā sezona būs kā trīs sezonas. Reāli tiešām bija tā, ka tu pārēji mājās, kad tu vienkārši iekrīt gultā, tev krampis raukājās. Bet, nu, magnīs. Magnīs, jā. Ūdens jādzer daudz vienkārši. Ūdens jādomā labas domas. Bet savā ziņā jā, noteikti, ka tā pirmsezona ielika labu bāzi. Es jau gatavojos uz to, es, protams, pirms tam jau gatavojos šeit Latvijā, trenējos. Es zināju, ko es eju, kad tur nevar aizbraukt, tur es nezinu, neko nedarīs, kad tur ātri vien būs. Kur latvieši bija pirms tam? Bija jau latvieši pēc šī trenera spēlējuši? Dāvs Bertāns bija spēlējis. Dāvs Bertāns, jā, pareizi. Jā. Un viņš bija izlasēmēs Dāvis, satikām, viņš teica, ka viņa Duško bija zvanījis viņam. Viņš vienkārši pateica, nu jā, tas ir Džeks no lauka, viņam patīk strādāt viskārtībā.
Tu tā, redz, nu tāds labs uzstādījums. Jūties kā Džeks no Logiem. Es nezinu. Nu, šeikā, žiekā bija prasījis, nu, vai Dāvim viņš bija prasījis, vai, vai man nav baila trenēt. Nu, tā kā es nebaidos no treniņiem, vai es, nu, zin kā, vai, vai strādās, vai nē. Viņš pateica, ka jā, ka tur nav nekāda problēma. Vispār. Un tad var, man pēdējais jautājums par Rumāniju. Kāds Rumānijā ir pašā vietējā līgā, kāds tur vispār ir, nezinu, hype za basketbolu. Ja, nu, arī saka, Rumānija tomēr nu, neasociējās. Rumānijā tur spēlē futbolu, vai, bet nu, neasociējās ar basketbolu valsts. Kā, kā tur, tas kāds zāles, piemēram, komandā? Ja godīgi, zāles, zāles bija tīr ok. Nebija tur baigās, nezinu, trakās, vecās zāles. Tur viss, viss, viss bija ok. Viss bija ok, tā zāles bija ok. Vienīgais, kas man palīdz atmiņā, kad mēs aizbraucām uz Bukarestu spēlēt, un vienā zālē tu ieeji ģertuvē, un tur nav, nu, kad zini, kā ģertuvēs ir krēsli, tie plasmās krēsli parasti, a tur ieeji, tur no lidmašīnām krēsli. Nu, jā, tā, ka tā, pa, pa divi vienkārši salikt lidmašīnas krēsli. Tu sēdi, tā, abā nolēd rokturīt. Nu, bet VIP? VIP, jā, ne viņa vērti tie krēsli. No galviņu tas, ka no tāds... rokturu var nu, tie nebija, bet, bet jā, smiegli, ka tu iedevi tāds, wow, paga, paga, kas te notiek tagad? Un tad, jā, tas bija tāds, tāds pārsteigums. Bet tā visur zāles bija tiešām, nu, labas. Un runājot par faniem, pilsētā, kur es spēlēju Klužā, tur tiešām fani visu laiku nāca uz spēlēm. Tur, nezinu, neviena spēle, demi mazāk par 4000 skatītāju. Tā novē, jā? Jā, visu laiku pilns. Mums bija tā, kad bija lielā zāle, kurā, nu, viņa līdzīga tā kā Arēna Rīga. Varbūt nedaudz mazāk skatītāji iet kaut kādi, es nezinu, cik tur 8000 varbūt iet iekšā. Un tad bija mazā zāle, vecā zāle, kas ir viņiem, kurā iet iekšā 2000. Nu, varbūt divā pusi. Un bija tā, ka, kā mēs spēlējam, pieņemsim, lielajā zālē tur kaut kāds izstāds vai kas notiek, tad mēs ejam uz mazo zāli un spēlējam. Nu, vietējās līgas ir tīpaši, mēs tur spēlējam mazajā zālē. Un tur visi vienkārši pārbās tā, ka stāv uz apmalēm, uz margām, tur cilvēki lejā, tur drūzmējās. Un visi dzied pirms spēlēm, tur karogi iet vaļā un kā jau visu tur arī piepriekšā. Tur arī, jā, Rumāni. Tur arī bija, jā. Un dzied. Tāpēc viņi iet jau var pīpēt iekšā. Noteikti, jau, noteikti. Apskaties, visās, pīpēt, visās valstīs, kur var pīpēt iekšā, basketbols ir pārpildīts. Nu. Bet jā, tā, tā, tur mūsu pilsētā tā fanu kultūra tiešām bija pārsteidzoši laba. Un it īpaši varēja manīt vēl tad, pieņemsim lielajā zālē, kad atnāca futbola fani. Jā, ok, jums bija arī jā, futbola komandas. Jā, tieši blaks mums bija, mums bija mūsu zāle basketbola, un tieši blaks bija lielais futbola stadions, tur ir 25 tūkstoši skatītāju vai rien. Un, nu jā, un kad atnāca futbola, nu, tad tur vispār rau jumt nost. Nu, bet tie bļāva, dziedāja, petardas, nu, tā nu, kā viss, pienākās. Kā rāda tur jā. Priekijā, viss, kas nav, ok. Un pēc spēlēm viņiem rituāls bija, ka mums tur jāplādē. Mēs apsēžamies uz grīdas, un viņi tur dzied to savu dziesmu, es jau aizmirsu, kā tur vārdus neatcerēšu, nevarēšu tev vārdus nosaukt. Okay. Bet tur dzied un tad klapē, un tur viens žestikulē, un vienā brīdī, kad viņi sāk bļaut, mēs tur visi lecam kājās un dejojam, un tāds tad forš pieredze tiešām, tās pirmās reizes bija tā, kad zosādi metās virsū. Ja, bet kaut kas tām valstīm ir, jo tajās valstīs visās arī, nu, nu kaut kā fano, nezinu, nu tie visi Balkāni vai nu tas tas reģions, kaut kas viņiem, nu tā pīpēšana var būt tās un kaut kāds tas karstsanīgums. Bet labi, nu tas par Rumāniju, jāparunā par šo sezonu. Pirmais, ko es gribēju prasīt, kā bija būt kapteinim? Kā notika vispār ievēlēšana? Jā, vai tas bija balsojums, vai tev Gailīts pateica, tu esi kapteins, vai tu pats pieteici, vai būtu kapteins? Kā bija? Jā, es pieteikšu. Tā ir jau kapteins, tā es būšu tagad. Nē, nē. Kā notika, piemēram, tā izvēle šajā gadījumā, kaut kāds balsojums vai? Nē, nē, Jānis to izlēma, jo, nu, viņš pateica, nu jā, tev būs jābūt kapteinim, kā nekā tu esi vecākais komandā. Tu biji vecākais? Es biju vecākais, jā. Lai gan es neesmu tik vecs, bet biju vecākais. Jā, un komandā, jā, un komandā. Bet noteikti būt kapteinim nav viegli, katrā ziņā, nu, tāpēc, kad ir... Ir jāstrādā ar spēlētājiem, nu, ar komandas biedriem reāli. Tev, tu redzi, ka nu, neiet tev jārunājas ar viņiem, nu, kaut kādu, es nezinu, padomu jādod, un tev jāpalīdz. Tev jādarī tas, lai, nu, lai spēlētāji, lai viņi spēlē labāk. Mm-hmm. Tad, nezinu, jebkādas sadzīviskas problēmas vai basketbola problēmas vai kādas, nu, tev jāiet jārunā ar viņiem, tur reāli jābūt, nezinu, psihologam bez maz vai.
Un tad ir, protams, arī darbs ar treneri, lai gan ar mani treneriem nebija daudz jārunā, jo reāli džeki visi paši bija un tiešām šogad komanda spēlētāji. Es biju šokā par to, kad es braucu pirms 50 treniņš, es nezinu, 12. Aizbraucu stundu iepriekš, es domāju, nu es būšu pirmais. Nu, nekā, kaut kur padarīšu aizvies, dzird jau zālē, kaut kas bumbu mētā vai ko dara, ieskatos, okei, okay, strādā. Labi, rītā aizbraukšu, nu pusotru stundu atrāk aizbraucu, jau kāds ir zālē. Un es biju šokā vienkārši par to, ka... Neiet nemaz mājās. Džeks šis neiet mājās. Vienkārši... Nav mājās. Jā, Džeks sēž zālē vienkārši, nolikuši matricīti, paguļu, vienkārši ietrenējās. Bet jā, bija tas, kad reāli visi džeki nāca pirms treniņa ātrāk, jau darbu darīja savas lietas, pieņemsim, jo tie bija kaut kādas traumas, tur gāja, savu iesildījās ātrāk darīja vai kaut kādas individuālās tehnikas taisīja. Notrenējamies savu treniņu, beidzās treniņš un pēc treniņa vēl tur, izmet vēl savas metienas. Nu, reāli, kad varēja redzēt, kad reāli visi džeki ir izsalkuši pēc basīša, ka grib attīstīties, grib kļūt labāk un reāli strādā. Un tas, es domāju, tas arī atspoguļojās spēlēs arī, kad, nu, zini kā, tad, kad tu trenējies, viens ir treniņš, bet otrs, es domāju, ka tas smagais treniņš ar tev kaut kādu pārliecību dod. Varbūt tu to tā nepiedomā, bet, nu, tas ir, es domāju, tu uzēji uz laukumu, tu vienkārši nemanot, tev ir kaut kāda zemapziņā tā pārliecība, kad, jā, tu esi ieguldījis darbu, kad es to varu, es to esmu darījis, nu, man tas sanāk. Bet šogad jums arī bija tā krūta, nu tā VIP lieta, kad praktiski nebija jādala olimpiskais sports centrs. Ar, nu, jo nenāca tur, nezinu, tur florbolisti jaunieši, jūs varējāt arī tiešām... Futzālisti. Varēja arī dzīvot. Nu, nu bet tā ir, jo nu, parasti jau laikam tā nevar. Kā, tu esi spēlējis iepriekš vai fādu, nav tā, ka katru sezonu tā var izpausties. Nē, parasti bija tā, kad, jā, kad mums bija 500 treniņš, mums ir tas treniņa laiks, tur tās 3 stundas ir zāle. Un... beidzās treniņš, kad jau nākamie jau nāk iekšā, kad jāiet prom. Tagad bija tas, jā, tiešām baigi labi tas bija, ka tur atnāk, tur nezin stundu, divas pirms treniņa, jau izdarīt savas lietas un pēc treniņa tu vēl var ilgāk palikt, kad, nu, tas tiešām ritīgi kruti. Bet nu jūs arī izmantojāt to, ka jūs varējāt trenēties. Jā. Daudz jau, kā teikt, to nevarēja un ej, sazin, kā būtu, redz, ja varētu kaut kur iet pilsētā uz terases pasēdēt vai uz restorānu aiziet. Tad būtu šeit savādā. Kāds treniņš? Man ir labs, ir sezonas beigas. Es arī to gribēju pajautāt, tu pieminēji to, ka biji sailgojies. Jo nu, tomēr visiem pagājuši, kad tā sezona beidzās, nu, liela. Marts. Nu, marts, jā, krietni ātrāk nekā parasti. Tagad šogad atkal sanāca kopā un saprat, ka nu, sezona būs, tur iedeva kalendāru un ka būs bija tāda. Nu, tiešām tā kā Bļāns rītīgi sailgojies, nu, tāda sajūta vairāk kā parasti. Noteikti, jā. Tāpēc, kad es neatceros, kad vispār tik ātra sezona beigusies. Mm-hmm. Varbūt kaut kad ir bijis, nu, martā, nē, nu, nav nu, bijis, martā nav, aprīlī, kaut kad aprīļa vidus ir bijis, man liekas, kad netiek play-offos, kad jā, kad aprīļa vidus, un tad jau likās, wow, tik ilgi jāgaid līdz nākamajai sezonai. Un tagad, kad beidzās, jā, tajā martā, tad bija tāds, okei, okay, to pirmo, nezinu, pirmo mēnesi tu vēl tā, nu, tā nepiedomā, liekas, okei, okay, tur viens mēnesis pagājis, bet tad, kad sākās jau kaut kāds otrais, trešais, ka tu reāli trenējies, bet, nu, saprot, ka tās spēles vēl tik tālu, nu, tad ir tāds, bļāvēc, gribas spēlēt, gribas, nezinu, nu, tikt uz to laukumu kaut ko parādīt. Nu, tā ir, nu, tiešām bija tas, kad ir tas izsalkums, ka gribas atgriezties laukumā. Bet kā bija, piemēram, tas tomēr arī ilgi nevarēja, es zinu, ka vairāk sportisti ir teikuši, nu, jo... Arī jau tad, kad VFX jau sāka komplektēt, un, man liekas, jau uzka trenēties, vēl jau pilnīgi skaidri nevarēja zināt, vai vispār tā sezona varēs un kad nu varēs notikt. Nu, tā kā, jo, nu, kā ir trenēties, domājot, ka jā, varbūt tās arī nākamgad nebūs sezona. Tas kaut kā neliek, nenolaiž rokas. Jā. Mēs par šito daudz runājam arī nu, ar treneru, un mēs runājam arī ar Ivaru Bērziņu, ka viņš teica, ne, sezona būs. Tur bija tā, ka sezona būs, nav variantu. Nu, okei, okay, tad tomēr tu zināji. Ka... Nebija tā, kad tu saki, nē, vai būs vai nebūs sezona, jo viņi teica, ka sezona reāli būs. Kad, bet kurā mēnesī tu parakstīji? Jūnijas? Nu, parasti Latvijai nebūs jūnijas. Es neatceros, ka jūnijas. Un tā tev, ka tu parakstīji, tev apsolīja, ka būs kur spēlēt šo. Jā. Viņš teica, ka noteikti ka būs, ka sezona noteikti ka būs, ka Latvijas līga. Viņš teica par Latvijas līgu tieši, ka tiešām, ka būs. Kad...
un par Čempionu līgu, nu, tur viņš tā 100% nevarēja teikt, kad būs, kad tiešām sezona sāksies, bet nu, viņš bija vairāk pārliecināts, ka jā, ka notiks viss. Kāpēc ir būtis tic, ka daudziem spēlētājiem tas bija svarīgi, ja kaut kādā brīdī Čempionu līgas sezonā nu, pateikt, ka ne, nu, Vefs nespēlēs, nezinu, tad nu, Vefam nepalikt šāds sastāvs, es ticamāk, nu, tajā gaļo, kad tur bija kaut cilvēkam tā Čempionu līga, man liekas, bija galvenais, kā viņas varēja dabūt uz Vefu. Noteikti jau, ka noteikti. Es tik smalki neesmu prasījis tur katram, vai kāds tur līgums, vai kurās līgās viņam tur jāspēlē, vai kas, bet, nu, protams, ka tā Čempionu līga, tas ir galsties augstāks līmenis kā Latvijas līga. Nu, labi, tad par komandu, tituls kopā viens ir izcīnīts, smaga sezona, bet es gribu to, Kailas Almanam, mēs ar šo jautājumu uzdevām, viņš teica, īsmēr labs jautājums, varbūt tā ir. Nu, varēja redzēt, ka jums ir gārtā, nu, ir tas labs tāds komandas gars visu sezonas garumā. Kā tev liekas, vai tā pandēmijas lieta un tas, ka nu, tur nebija ģimenes līdzi, nebija terases, nebija nu, tur īsti, kur aiziet ar citiem draugiem, tas kaut kā bija tāds arī, kas satvināja komandu vēl vairāk, nu, tajā, kas lika būt tādai vēl ģimeniskākai, jo nekā citi jau nav it kā. Nu. Nu, es domāju, ka jā, ka tā ir viena no lietām, kas atvina, bet tas jau nav svarīgākais. Es domāju, svarīgākais tas, kad kāda, nu, reāli, kāda Džeka rakstura ir, kā, vai saskana vai nesaskana. Un reāli šogad bija tā, ka, nu, pa lielam visi ir vienā maisā. Tā, ka nav tur, es nezinu, pieņemsim, tā kā man arī citur esi spēlējis, kad ir pa grupām, tur trīs, pa četri, nu, tur divi. Bet šogad bija tā, ka reāli viss Džeka kopā. Mm-hmm. Visu laiku tur paņem vienu zobu, tur paņem to, tur, nu, viss vien, nu, tā, ka es reāli tā, ka ģimene tā arī bija. Ka visu tā sezona tā arī pagāja, kad tur nebija, kad vai sākumā vai beigās tur kāds atkrist vai neatkrist. Bija riktīgi interesanti, riktīgi forši. Nu, citreiz ir tas, ka tieši amerikāņi ir, nu, daudz, nu, mums arī tur Arturs Bēziņš atsvarēja Ventspils laiku, nu, kad tieši amerikāņi aiziet tā, nu, savu dzīvi, un tad, lai tur Latvijas dzīvo savu dzīvi, bet laikam arī šogad tā nebija īsti problēma. Nē. Visi labi angliski runā VFA vienkārši. Jā, ļoti labi. Ja nerunā, tad latviska angliski, tas ir tā, ka... Kaut kādas, es nezinu, kādas vārdas, tur scap, vai ieliec drebs scap. Scap, galvenais. Nu, kad basketbola Champion League ir starptautical tournament. Es skatījos, ka, teiksim, uz soliņa angļu valoda ir, nu, ka Jānis Gailīts runā angliski, pat ja liekas, ka visi leģionāri taču laukumā. Starp citā tieši bija pēdējā fināla spēlē, es to tieši vienā brīdī ievēroju, ka vai nu visi leģionāri bija laukumā, vai kaut kāds Almans gaisgājās. Varbūt kāds viens kaut kur bija vēl, jā, ritīgi tālu, jā. Viņš pats tajā stresā, bet viņš mauc angliski jums. Bet ir šitā bijis arī treniņos, kad nu, kaut kā neapzināti viņš saliek tur piecinieks, un kad ir latvieši, viņš nāk un sāk angliski runāt, viņš tā pastāst. Uj, latvieši, jā, var runāt latviski. Bet tas jau automātiski visiem, tas jau mums jau viss treniņu process, viss notiek angliski, līdz ar to tur jau, es nezinu, nešķiro vai latviski vai angliski, tur viss runā angliski un visiem viss skaidrs ir. Bet tu pieminēji vecumu, nu, tu biji vecākais komandā un VFM šogad daudz jauni. Kā tu redzi tagad to atšķirību? Nav kaut kā grūtāk, nepaliek komunicēt ar, nu, piemēram, nu, 2000. Otrajā, trešajā gadā dzimušajiem cilvēkiem, nu nezinu, kuriem, nu, backgrounds pilnīgi cits kā tev, kā uzauga, ko varēja patērēt. Kāda ir tā atšķirība, vai, nu, vai viss arī tur bija normāli? Nu, no, nē, es tur nezinu. Man ir viegli komunicēt, tāpēc, ka es tur diezgan brīvi visu to uztveru un pieņemsim, ja tur kaut kā, nu, protams, man ir tā mūzika, kas tagad... Nu, var mūzika, tu man tieši vakar pieminēji, to patīk. Tā mūzika, ko viņi klausās, nu, es tādu nevarētu paklausīties laikam, bet... Šis bija kārtīgs pieredzējušs cilvēks, kā teikt, domu grauc, jā. Par mūziku tā... nesauksim, ja to... Ok, tas beats tur ir, beats varbūt labs, bet tur tā, tie vārdi sākās, ka tur liekas, ka Džeks ir pie elektrības pieslēgts un viņš dzied. Nu, es tur neko nesaprotu, ko viņš tur maut. Es viņam prasu, nu, iztulko, pa ko viņš tur dzied. Viņš saka, nu, nezinu. Baigi labā dziesma, bet tur elektrībā, tiešām tā kā ar elektrību pieslēgts, viņš tur kaut ko dzied angliski. Nu, es tur pusi nesaprotu, ne pusi, es vispār nesaprotu, ko viņš tur dzied. Dziesmas nosaukums, es nezinu, varbūt cherry pop vai, nu, vienalga, es nezinu.
Nu, tas ir tas tāds. Čevī Popjē vēl labi. Ne? Es nezinu, es esmu šeit viņa komandā. Tā kā jā, bet nu, tā jau ir reāli ar visiem arī jaunajiem spēlētājiem. Kontakts bija labs un nebija vispār problēmas komunicēt. Un es tā kā centos darīt tā, lai nešķirot, vai tu esi jaunais, vai tu esi vecais. Mēs visi esam vienā maisā, tā kā mēs visi kopā trenējamies, strādājam. Un mēs izbaudām to procesu un visi reāli smējāmies, bēdājāmies. Nu, bija tā, es mēģināju darīt tā, lai visi jūtās reāli labi, lai nav tā, ka tur kāds ir atstums vai justos, nezinu, negaidīts. Mm-hmm. Un savus Čerī Pops varat klausīties, ka jūs aiziet mājās pie mammas un tēti, ģērtuvē skanēs Raimonds Pauls, normāli gaumi ir jāaudzina. Bet tu tajā mūzikas izvēlē, tu biji tādā minoritāte pārliecināt. Bet kurš izvēlējās ģērtuvē mūziku? Jā. Ja godīgi vairāk amerikāņi lika mūziku. Bija, protams, kad arī es uzliku par etam. Atļāvi, jā. Bet nu, es jau tur miksēju, es jau, man patīk dažādi stila mūzika, tad es tur uzliku visām gaumēm, ja kādam nepatīk. Pašu vainīgi, bet nu, es domāju, ka visiem patīk un bija krūti. Bet, jā, bet amerikāņiem vispār liekas, ka ir krietni svarīgāk tā mūzika, nu, jo, ja tu kaut vai redzi, kad jūs sākat iesildīties pirms spēles, nu, nekad tev Helmanim vai Šķēlam nav austiņas sākumā. Nu. Visiem amerikāņiem ir. Nu, es gribētu redzēt Helītu ar austiņām pirms spēles. Es esmu redzējis viņu ar austiņām, bet pirms spēles es viņu neesmu redzējis ar austiņām. Nu jā, tas būtu... Ar tiem tur Beats forši. By Dre. Nu jā, bet tā ir tā lieta. Nu, viņiem laikam tā mūzika ir svarīga, jo visi viņi iesildās ar austiņām. Sākumā, pirms jūs aiziet uz sapulci, visiem ir amerikāņi. Varbūt viņi vienkārši uzliek austiņas, lai neviens viņiem neiet runāt. Tur varbūt nekas neskan. Nu, bļāviens, varbūt tās. Šis būs jāpaprast kādreiz no nākamajā podcastā. To jau tu nezini. Tas, ko man vēl gribēja, lai es noskaidroju par treneri. Jums, piemēram, trīs treneri VFA. Jānis Gailits, galvenais treneris. Kā sadalās pienākumi, piemēram, Žeņa un Dāvis? Tā kā, kas ir, nu, viņi nepilda taču vienu funkciju. Labi, abi ir treneri asistenti, bet kurš ko dara vairāk tā kā komandā? Tad pretjautājums tev. Nu. Pasties uz Dāvi un pasties uz Žeņu, kā tev liekas. Nē, ok, nē, nu, to, bet tas ir tāds vienkārši darbs ar tieši pozīcijām. Nav tā, ka nezinu, tur viens individuāli, viens tur ar taktikām, skautingiem vai tādām lietām. Nē, ir tā, ka viņi, jā, protams, ir, viņi dara pa lielām, viņi visi treneri, Jānis, Žeņu un Dāvis, viņi visi dara visas lietas. Mm-hmm. To pašu skautingu, individuālo darbu, un visu taktikas, visu viņi jau... Kā, nu, tā ir komanda, viņi strādā kopā un nevar būt tā, kad es nezinu, galvenais treneris pasaka, nu ejiet, jūs tur uztaisiet skautu, nu, jūs tur novadiet to, un es pasēdēšu, un nav tā, viņi visi dara reāli visu, tā arī ir. Kad... Un tad nu, tieši tajā kaut kā individuālā darbā? Individuālā darbā ir tā, jā, kad Dāvis Čudars strādā vairāk ar maziem spēlētājiem un Žeņa ar lielajiem spēlētājiem. Pie kuriem tu skaidies? Tur, pie mazajiem. Pie mazajiem skaidrs? Jā. Tu jau tur varētu aiziet arī, vienlaiks, pie Bigos. Nu, ko tad? Kas? Tu tik ātri pateici, ka es tu varētu aiziet arī pie Big Boys. Tā kā viņi tieši fotografējās visi ar Žeņu kopā. Nu, tur Vītols bija līdz tajā bildē. To gan viņš, man liekas, sajaut. Kaut ko... Nu, viņš arī... Viņš jūtās liels. Sirdī liels. Un, par, jā, nu, tāda tituls ir izcīnīts, gribēju prasīt, kāda ir sajūta pēc tādām labām sezonām. Nu, es ticu, ka tev noteikti ir bijuši vēl foršas sezonas, foršas kolektīvi. Kāda ir tā salcerīgā sajūta, ka tagad visu gadu jūs spēlējuši kopā, ir izcīnis tas tituls, bet nu tagad jau, nezinu, tur daļa jau brauc uz mājām, tur daļai nebūs nākamgad līgums, daļas spēlēs citur, vairs nesatiks. Kāda ir tā sajūta pēc tāda, it sevišķi ir bijis tāds labs tas komandas gars, ka tagad visi tā kā tie ir katrs savā pasaules malā vai Latvijas. Un iespējams vairs kādu nesatiks vairs nekad. Zini kā, tad, kad es biju jaunais komandā, nu, tas bija sen apakaļ, kad es spēlēju Liepājā. Mm-hmm. Tad bija tā, ka tā sezona beidzās un bija tāds, nu labi, sezona beidzās. Bet tagad ir reāli pēc šīs sezonas, ir vēl bijušas pāris sezonas, tiešām var, ka labi kolektīvi ir bijuši. Ir tā sajūta tāds tukšums, tāds tiešām beidzās mm-hmm. jau viss. Tagad visi brauks prom, visi pa savām malām un tāds. Tad iekšējā sev, nu, ko viņi darīs? Nu, kā būs, zin, kā ir tā interese, tu gribi zināt, kas notiks tālāk. Jā. Protams, gribētu, lai reāli tas pats viss sastāvs kodols paliek, vai ne? Bet, nu, būsim reāli, nu, noteikti jau, ka tā nebūs, ka tas ir baigi grūti izdarāms. Bet, jā, ir tā sajūta, kad tāds
Es nezinu, kā pateikt. Tāds, tāds... Nu, ja tāds garš sezona, tad ir tāds viens... Nu, jā, nu... Kaus un... Tāds, ka kaut kas pietrūk, zini? Mm. Kad tāds, tāds neliels tāds tukšums ir, kad jā, ka viss beidzās un kad... Nu, varētu vēl. Varētu vēl bišķiņ, jā. Nu, bet labi, ka nu, labāk bija 4-0. Nē, viskār, nē. Es domāju tieši tā, ka nu, ar tiem džekiem kopā, es domāju jā. Tādā ziņā, ka jā, ka nav tā, ka... Davai, brauciet prom, jūs man esat apnikuši. Bet vai tev ir bijis dzīvē arī tāds gads? Nu, kad, nezinu, tu nejūties kaut kā baigi labi komandā, nu, kad tiešām ir tāds, ka tu jau skaiti dienas, kad beigsies spēlēs, cik tu mājā. Es neprasu nosaukt, bet vai vispār nu, kaut kas tāds ir? Nav bijis tā, kad beigsies, bet man ir bijis tā, kad liekas, ka es neesmu tā kā pieņēmts, zini? Mm-hmm. Tāds liekas, nu, ko es te daru? Es jaunais tā patās, ko es, nu... Atnāk paternējos un viss, nu, ir tāds bijis. Nu, ka tev čipi, kad es labāk eju spēlēju pie otrās komandas, nekā es nāku okay. lielās. Nu, man, sākumā man tā bija. Ar Liepāji, tad tas sanāk tieši. Nu, jā, man bija tā pirmie gadi, kad es... Nu, es nejūtos reāli ērti, es biju tāds... Aizies vientriņi, neaizies, tad zin, kā vēl tā nepārliecība, tu nezini kaut kādas kombinācijas, kas jauns ir, tad tev iemet tur iekšā. Mm. Nu, tāds ir bijis. Bet tā, ka līdz riebumam... Ka līdz riebumam, nē, tiešām tā nav bijis. Es teicu, ja man būs tā, ka man līdz riebumam, tad man jābeidz basītas spēles, vienkārši tad viss. Tā man šeit bija kāda vieglatlēta viena, kas izcīnīja olimpisko medaļu, un viņa saka, nu tas ir īstenībā viņai kā sportistei visbēdīgākais brīdis, kad tu stāvi olimpiskajās spēlēs uz piedestāli ar zelta medaļu. Tajā brīdī tu saproti, ka tas cikls ir... Beidzies. Nu, viss tas ceļš, kas bija tik skaists un foršs, viņš ir noslēdzies. Nu, faktiski jau jums kaut kādā ziņā tas, ko tu teici, ļoti līdzīgi. Un tagad sākās tikai ceļš uz nākamo kausu. Nu, neizskatījās, ka jūs bijāt bēdīgi tajā brīdī, kad tās medaļas karināja kaklā. Zin kā, tās medaļas, jā, medaļas kausas, tas ir viens, bet... Reāli tas viss lielākais, ko tu iegūsti, ir tās visas emocijas, kas tev ir bijušas reāli caurmērātajā sezonā. Tas ir tas svarīgākais, kas reāli paliek pašam priekš tevis. Pieņemsim, pēc 10 gadiem tu man paprasīsi, nu kā tur bija, tur, nezinu, 2021. Gadā izcīnīt to kausu, to medaļu. Un tam man būs tāds, pagaidu, 2021. Gads tā, nosauc vienu spēlētāju un uzreiz man būs tās emocijas, asociācijas, uzreiz to sezonu atcerēšos. Mm-hmm. Un tas ir tas ko mēs iegūstam, tās foršās emocijas, kas tev paliek atmiņā. Nu, tas viss tā kā vairāk, tā kā tas kauss ir vienkārši tāds viens vakars, ka to var izlaist ārā, jā. Tas ceļš, nu tā kā... Viss tā sezona, viss jā, ko tu esi darījis, ko tu esi piedzīvojis, nu, tas ir reāli. Dēļ kā jau vērts reāli spēlēt tām emocijām. Mm-hmm. Bet tu kāds esi medaļu cilvēks, tev ir kaut kāda, tu esi arī tāds, kurš tādu baigo trofejas kapu netaisa, vai nu, tev viņš mētājs kaut kur maliņā nolika? Trofejas kapu netaisa? Nē, nu, citiem ir, nu tā kā es nezinu, tu mammai atdod, lai viņi ieliek. Nē, pagaidām man nav nekāds trofejas kapis tur. Nav trofejas tik daudz, ne medaļas, jo godīgi medaļas ir daudz dažādas tur no, nezinu, no nu, jā, pilsētas svarkiem visādiem. Medaļas ir visādas un diplomi ir daudz un viņi visur, kā jau tu saki, ir skapīs tā. Man nav tāds, nezinu, trofeju skapis vai tur kaut kāds siena, nav man. Varbūt vēlāk vec uz vecumu izdomās, ka vajag. Ka vajag, tad, jā. Tad sakārs. Es jau istam varbūt veltīt šim. Nu, kā tu ir jānospēlē karjeru, tad tu saproti, ka vairāk tā kā nenāks klāt. Nu, tas ir... Bet, jā, ko es tev gribēju izstāstīt par angļu valodu šajā podcastā, vai es tev esmu stāstījis tava uzvārdu lietu un jauno paaudzi, savalkot vairākas sarunas tēmas? Nē. Pirms, tā, kad tu iepriekšā reizi spēlē, manais muguras sēž jaunie, nu šī pauze, kas klausās to skirt, gang, viņi sēž, kaut ko runājās par, nu čip atnākšu uz VF spēli, tur saizmirst, nu kas jums tur tajā gadā bija, par tur viespēlētājiem kaut ko runā, un tad tu esi ar bumbu, tu skrien pāri laukumā, un viens vēl tiem, nu viņam kā 12 gadu sīkiem, tam otram sīkiem, no kuras valsts eit ir? es tajā brīdī pagriezos Ate un no Latvijas. Viņa, ok, tā kā viņam pirmais eit. Tas ir tavs skaps eit. Skaps eit. Trofej skaps for eit. Love. Bet, nākamgad mēs tevi, drīkst atklāt, nedrīkst, bet vai nākamgad arī tu spēlēsi VFA? Arī 2022.
pirmā, otrā gada sezonā. Jā, man ir līgums uz vēl vienu sezonu ar VF un noteikti spēlēšu VF. Ir visu, cik zināms, tad arī kaut kas tas treneru kolektīvs paliek arī tas pats, cik ir dzirdēts. Nu, nu cik es zinu, tad jā, tad viss treneru kolektīvs ir pilnīgi tāds pats. Nu jā, un, bet ir mērķis, nu, es nesaku, tur, kuras tur sanāks paturēt, bet, un, protams, ka nesanāks visi 12, bet cik tu zini, komandas iešana ir mērķis, un tomēr to kolektīvu kaut cik saturēt no šī gada kaut kādu iespēju robežās, protams. Nu jā, cik es esmu dzirdējis un cik es saprotu, tad arī jau kādu laiku jau vadība cenšās runāt ar visiem spēlētājiem un tā kā... noslēgt līgumus, lai paliek, nu, tā kā es teicu, kodols. Bet, nu, vai izdosies vai neizdosies, tas jau ir klubu vadības un spēlētāji rokās. Nu, es domāju, diezgan bez, ja pa tādu pašu naudu, bez domāšanas, teiksim, Gats Jahovičs būtu gatavs parakstīties, lūdzu, ja jūs visi esat gatavi, mēs visus paturam. Pat, es domāju, 15-20%. Gan jau, ka pēc tādas sezonas varētu atrast vēl kaut kur, lai palielinātu. Nu, Gats var absolīt un tad skaidroties ar sponsoriem, ko tu izdarīji. Bet, nu, man šķiet, ka pārāk labi daži ir nospēlējuši, lai to varētu būt sarežģīti izdarīt. Mm-hmm. Jo bija jau runas jau pa sezonā, ka tur interesējās pa spēlētājiem, bet, nu, tāds ir sports, nemžēl, vai par laimi, vai kā. Bet kā tev sanāk par tādiem spēlētājiem, nu, piemēram, nezinu, tur amerikāņiem visādiem tu uzcenties pēc tam, kad jo, nezinu, tur trīs gadus nav spēlēts vienā komandā, kāda bija tur kaut ko uzrakstīt vai uzturēt attiecības vai pārsvērt tomēr tā, nu, bija forša sezona, viņš aizbrauc projām, nu, vairākas... Ne ar visiem, bet ir, jā, atsevišķi spēlētāji, kuriem uztur kontaktu, protams, nav daudz tādu, bet... Arī, nu, ir pāris spēlētāji tiešām, kuriem uztur kontakti joprojām un sazvanās, nu, protams, ne tikai tad, kad ir dzimšanas diena vai kas, bet atsevišķi arī sazvanās vai arī pajaut pastāst kādas spēles un pajautā kā iet un kas notiek jauns, kas jauns. Un vienmēr tas jautājums, nu, kad spēlēsim kopā vai, nu, jā, ir pāris spēlētāji. Nav daudz, bet, nu, kaut kā, nezinu, pa visiem gadiem, ja man jānosauc no visiem gadiem, kopā, ko es esmu spēlējis, tad varētu būt kādi, nu nezinu, četri spēlētāji. Jā, tu savu ir diezgan. Jā. Nav arī, nav tā. Un, nu labi, es nezinu, no manas puses, es novēlēšu tev labu gadu vasaru Rucavā. Es esmu dzirdējis, ka Rucavā jau tur šobrīd tev gaida visa pilsēta. Visi darbi, jā. Visi lauku darbi gaida Rucavā. Nu ok, tie gaida. Bet kaus tu aizvedīsi? Jā, jums ir tā tradīcija, kas ir hokejā, ka nu, tagad tas kausas pastāv pie vienu vai otru, vai tā nav īsti tāda? Laikam, ka nav tāda tradīcija. Te ņem cietu. Es viņu atņemt, jā. Vēd uz Rucavu. Pēc tam man atbrauks ar policiju sašņoreiz. Tas neatrīz. Un, zinu, es tev novēlu nākamgad VFA, es nākamgad novēlu, lai jums atkal var nākt skatītāji. Jo, man liekas, tas ir baigi svarīgi. Kā bija? Bija tā, ka dažreiz bija grūtāk uzkurinātās emocijas, kad tukši. Jā, noteikti. It īpaši, tā ne, sezonas sākumā kaut kas pašā sezonas sākumā bija. Bet bija tai sezonas vidū, bija tā, ka nu, tiešām vajag tos skatītājs tās emocijas. Mm-hmm. Tas, kad, nezinu, DJs uzliek uz tumbām tos plaukšķinātājs vai uz fonu, nu, tas nav tas. Un vajag arī tos saucamos... pretinieku fans, kas tev kaut ko skarbu pasaka, tev tur uzbļauj, ej tu, ko tur sit manējos, vai, nu, kaut ko tādu, nu, tas tev uzkurina, tas tev dod papildus emocijas. Un karsējumētiens, protams. Un panda, kas mēģina no centra iemest visu sezonas garumā. Karsējumētiens nav redzēts, neredz, spēles laikā nevar redzēt kādu eju. A jā, man jūs tieši sūdzējāties, ka spēlētājs un stabs nekad nav īstumā redzējuši. Tā kā mēs varētu nākamgad nofilmēt un iedot jums tā kā game filmu. Tā kā, jā, tiešām paldies novēl nākamgad arī izcīnīt titulu. Visticamāk jau tajā pašā čempionu līgā izspēlēties un jā, skatītājs. Paldies, Datnāks, paldies par sezonu. Paldies.